Sveicināti sporta draugi visā Latvijā programma Hat-trick jūsu rīcībā. Šodien raidījumā Pauls Jonas, tas, kurš brauc ar moci, brauc ļoti labi, bet tas, kurš vasaras vidū nolikās uz acīm un savainoja sevi. Viņš šobrīd atveseļojas un ir jauns komandas meklējumos. Nenosaucot komandu, viņš izstāstīs, kas viņu sagaida jaunajā sezonā. Šajā brīdī tas galvenais, kas pašam būs jādara, kas atšķirās no pagaišā, līgumi ir tas, ka jānodrošina praktiski viss pārējais. Kas tas ir pārējais? Lidojumi? Lidojumi uz sacensībām, tā parās treneriem algas. Interesanti, ļoti interesanti. Agneta savukārt mūs novedīs līdz tam slieksnim, kas saucās kā nesajukt prātā. Jo vienmēr tad, kad mēs pārdzīvojam vai atveseļojamies vai kaut kādā mērā gribam tikt atpakaļ uz strīps, ir pārdomas galvā, kuras var dažādi virzīt. Nu, lūk, Agneta dos padomu, kā nesajukt prātā, tad, ja vēlamies atgriezties darba ritmā vēl spēcīgāk, vēl labāk un tamlīdzīgi. Ja cilvēkam ir pārāk liels stress, tad viņš var nojūties. Var tā būt. Šodien starp rindām, protams, pirmais ir ielicis Mairs Briedis un par to ir prieks, jo Mairs ar savu darbu ētiku, ar to, ka viņš ir uzcītīgs, ir sasniedzis to, ko jebkurš sasniedz savā profesijā. Tātad visa augstākos plauktis vai ir sasniedzis mērķi. Viņš ir kļuvis par vienas no daudzajām jostām īpašnieku. Cits starp atgādināšu, ka jostu ir daudz boksā un tas ir īpatnēji, taču Maira tagad pie jostas tas skalpi sakārtojās sekojuši IBF, WBC un WBO. Jā, nu, tad vēl ir The Ring, žurnāla The Ring, kaut kādā mērā jostiņa vai josta, kas tiek tam bokserim, kurš pēc ranga nomināli tiek nosaukts kā pirmais vai otrais, abi izboksējās, un tad šī The Ring josta tiek labākajiem, Mairs ir starp tiem. Runa ir par pirmo smago svara kategoriju boksā. Nu, kā jau teicu, jostas ir daudz, viņiem arī svara kategorijas jau ļoti daudz. Prestižākā, protams, ir supersmags svara, bet nākamie tajā līmenī atrodas Briedis. Cīņa notika Vācijā, tā bija bez skatītājiem. Pretiniekos bija Kubietis, kurš dzīvoja Miami. Lielā mērā var teikt, ka cīņa bija ļoti līdzvērtīga un Briedis ļoti gudri apspēlēja savu pretinieku. Taču, manuprāt, lielākais akcents ir jāvelta tam, kā Briedis līdz tam nonāca, jo atcerēsimies karjeras, profesionālās karjeras pirmsākumos Mairim bija ārkārtīgi sarežģīti atrast gan pretiniekus, gan nonākt tajā apritē, kas saucās pretendents cīņā par. Nu, te nu viņš ir arī guvis labas mācības un 35 gadu vecumā beidzot ir sakārtojis savu apkārt apstākļus, pateicoties nu, arī cilvēkiem, kas dod padomas, pateicoties arī pieredzēju, jo tas cilvēks, kurš rīkos tā saukto supersēriju vai Muhammad Ali trofeju, tas arī šobrīd palīdz Mairim Briedim kārtot viņu profesionālo karjeru. Līdz ar to Kalle Zauerlands, tā viņu sauc, šis boksa cilvēks, kurš tiek saukts par sesto, nu, ir dažādas aptaujas, bet vienā no tām viņš tiek nosaukts par sesto ietekmīgāko boksa aģentu vai promoteri pasaulē. Nu, tad nav pēdējais cilvēks šajā saimniecībā. Attiecīgi, sājot kopā un kaut kādā mērā saspēlējoties, Mairs ir atradis pareizo piegājienu, kā boksa pasaulē vispār var izdzīvot. Sveicam Mairi viņa kārtējā karjeras posmā, taču man ir aizdoms, ka viņam vajadzēs vēl lielāku cīņu vai šīs cīņas, teiksim tā, play-offs sāksies brīdī, tad, kad viņam vajadzēs dabūt visu to, ko šie cilvēki, kas organizē pasaules čempionātus, ir apsolījuši. Ja runa ir kā pa daudz naudas, miljonus nesauksim, lai viņš tiek pie naudas, kas viņam ir apsolīta. Un tas jau būs daudz. Mūsu hokeja vārtsargs Elvis Mirzļīkins ir izpelnījies ārkārtīgi smalkus gods. Viņš savā debijas sezonā ir nosaukts starp visiem Nacionālās hokeja līgas debitantiem. Statistika ir perfekta, viņš arī līgā kopumā ir starp labākajiem 5-6 vārtsargiem. Taču, un, protams, Latvijas hokeja vēsturē tas ir notikums, jo līdz tam tādus godus neviens nav izpelnījies. Taču paturam prātā vienu lietu. Tā kā Kolumbusā šobrīd ir divi labi vārtsargi, Korpisalo un Mirzļīkins, šobrīd komanda noteikti sēž ierakumos un gaida piedāvājumus vai jau tirgo vienu vai otru. Un, nu, neliekuļosim, kā viens tā otrs atrodas tirgu, kurā ar spēlētājiem
kārtējām notiek darbības. Tad tās nu, tiek laistas apritē, šīs tiesības mainītas, piedāvātas. Attiecīgi visos gadījumos arī šie godi spēlē par labu Mirzļīkina tirgus cenai. Redzēs, kā viņam veiksies. Rīgas Dinamo atrodas karantīnā, attiecīgi jau ir iešķiept viņiem divi zāģi, tehniskie zaudējumi, tāpēc, ka viņi nevar spēlēt, tāpēc, ka ir Covid. Un tam līdzīgi KHL kopumā ir dīvaina organizācija, viņi joprojām nesaprot, kur viņi šobrīd ar savu sporta veidu vai ar savu projektu atrodas. Prezidents, līgas prezidents Marozovs ir teicis, mēs nedrīkstam šo līgu apturēt. Tieši to paši ir teicis arī Juris Savickis, kurš tā kā vāda Rīgas Dinamo saimniecību. Viņš arī teica, ne, pasar Dievs, mēs taču nevaram neko tādu darīt, mēs nedrīkstam pārtraukt. Tad, kad ierosināja Rīgas Dinamo spēlēt ar junior komandu, treneris Skudra pateica, veči, nu, neākstamies, ja, spēlēs veči un viss miers. Ja. Savickis ar tā kā piebalsoja, bet to attaisnoja apmēram ar tādiem vārdiem. Citēšu, nevajadzētu pazemināt KHL līmeni. Te neviens nerunā par veselību. KHL vispār neviens nerunā par sportistu veselību vai par veselību kopumā, jo pandēmija tā ir vispasaules lieta šobrīd saistībā ar Covid. Un tieši tāpēc šis KHL gadījums ir dīvains. Savickam noteikti patika šis te dīvainais stāvoklis ar komandas karantīnu ielikt vismaz līdz 11. oktobrim, jo tad viņam noteikti nāksies atbildēt uz Latvijas žurnālistu riebīgiem jautājumiem attiecībā par to, a, ko jūs darīsiet Minskā vai uz Brauks uz Minsku, vai nebrauksiet. Ja viņš būs ar savu komandu karantīnā, nu viņš ne, bet komanda, viņš varētu teikt, nu, ko te esi, bet ja komanda būs ārpus šīta loka un varēs braukt, būs ļoti interesanti noklausīties, kā viens laicīgs cilvēks, viņš taisnojas par savu vietu šajā te polit, nezinu, nekorektajā apstāklī, kas saucās KHL. KHL kolhus, jā, mēs pasvītrojam vārdu kolhus, sevišķi pandēmijas laikā, viņi kolhozā morāli pasvītro īpaši. Kas nezina kolhus, atšķiriet vārnītes, sameklējiet. Bet tagad ejam uz studiju. Sveiki, dārgie skatītāji! Šovakar viesos mums ir Pauls Jonas. Paul, pirms dodies uz lielo interviju, paskatīsimies, ko Google par tevi meklē cilvēki. Tad kas viņus interesē, jā? Labi. Esi gatavs? Jā. Nu tātad, pirmais Pauls Jonas un trauma. Tas varētu būt diezgan nesens. Tev šajā mirklī sāp vai nesāp? Jā, muguri vēl nedaudz sāp, bet ar katru nedēļu jau paliek arī labāk un labāk. Mm-hmm. Otrais mums ir Pauls Jonas 2020. Varbūt tu var pateikt vienā vārdā, kā tu raksturot šo gadu? Smags. Smags gads. Es domāju, tas galvenais, kas tagad ar to gadu saistās, ir tā tiešām trauma. Mm. Un netika veiksmīgs sezonas sākums. Tad kaut ko skaistāku. Pauls Jonas draudzene ir vai nav? Ir. Ir. Nu, tad jau pavisam labi. Tālāk, gas, nu, kas tas tāds? Un tas ir, vai Pauls Jonas dos gāzi vai nedos gāzi. Ok. Jautājums vienkārši. Un tad tavu, par tavu biogrāfiju, kā teikt, par ko tev ir lielākais kauns tavā biogrāfijā? O, es pat nezinu. Man liekas, ka nekas īstās nav. Jā, tad, ja viņi meklētu, viņi neko neatrast? Es domāju, ka nē. Ļoti labi. Nu, var būt kaut ko. Vienmēr jau kaut kur atrast noteikti. Ja dziļi okay. Roka. Ļoti, vai ne? Jā. Nu, pastīsimies, ko Armands izraks. Paul, nu, kas ir stāvējis vai sēdējis? Tev tagad šo jautājumu arī pie daktieriem uzdod, ne? Jā, ir. Jā. Kā ir ar to stāvēšanu un sēdēšanu? Nu, mugurkauls. Mugurkauls lupatās, jā? Tā var teikt. Lupatās, gluži nē, bet, nu? Bet ir bijis labāks. Ir bijis labāks. Bet labāk. Kā tev vieglāk ir mājās sēdēt, gulēt, stāvēt, staigāt? Nu, vislabākais ir gulēt, protams, bet, ja esmu kustībā, tad arī nav problēmas. Jā. Vislielākās sāpes un tāds stīvums pēc tam rodās, ja pasēž divānā. Uz tādu ķeblīšu, ja sēž, arī nav problēmas, bet tikko kā divānā iesēžas mājas, bet televizoru pasīries ar kaut ko, tad, tad ir tā muguri ļoti stīva un ir jāpieceļās tā kā opītim gandrīz. Mm-hmm. Ja tu atceries to kritienu, kā tas varētu, nu, kā tu var noraksturot, jā? Nu, kaut kādas parametras, lai cilvēkiem ir skaidrs, kā tu nomalcies un kas tie bija pa ātrumiem? Nu, ja godīgi to paši kritienu momentu es neatceros, jau tikai bija tas brīdis, kad gaisā palicos, tramplīnā bija. Nu, tas ātrums varbūt pat tur nebija tik liels, bet trasa, kurā es braucu, bija ļoti cieta, tas būtu apmēram kā... Nu, teiks, no kur stāv? No otrā stāva, nokrist uz betona. Uz muguras stāv? Es domāju, ka es pārkritu pār tādā kūlenī, ka mocis gaisā izbeidzās. Tu saki, es domāju, tas nozīmē, ka tu neko īsti neatceries. Es to brīdi neatceros, nē. Nē. Es atceros, izslēdzēs tikai, bija tā kā arī bišķi. Uz kādu rītiņu, jā. Nopietni. Smadzenes? Smadzenē viss kārtībā. Viss kārtībā. Es domāju, no tā šoks un no tā
viņš atslēdzās tās smadzenes uz kādu brīdi. Jā, jā. Nu labi. Un tagad tā kā baļa sajūta pārgājusi, kā to taču nevar tas atdzīvot vienkārši. Ja zini, kāda ir savainojums un tad jā, Johaidī tagad jāatjaunojās, tur jāārstējās un viss, un vēl būs jābrauc kādreiz. Tev bailes nav? Nē, par to braukšanu pavisam noteikti bailes nav. Tagad jau nevar sagaidīt, jo vienkārši man tā ikdiena tik ļoti esmu pieredzis pie tā adrenalīna, ka tagad mājās dzīvojot un es varu trenēties un darīt jau daudz ko, tikai nevaru braukt ar mocis un skriet un kāds trakos lecienus veikt, bet pietrūkst tas adrenalīns, ko var iegūt braucot ar mocis. Jā, jābrauc uz trenažēru kādu, nu, kaut kur pie ekrāna. Jā, vai jā, kad simulatorā jāsēž un jābrauc, bet tas jau arī nav tas, tev nav tas adrenalīns. Kas tev pie mājas apkārt? Es pieņemu, ka tu tagad viss zini, kas notiek ap māju, ja, jo principā, nu, ko darī, ja? Brauc uz trasi, trenējies, brauc mājās, iet gulē. Jā. Tagad bija laiks saprast, ja, kas notiek, kāpēc, kur tur dīķi, kaut kas ir lāči, kaut kur ir kaut ko novērojam, ir kaut kāda par savu apkārtni. Ja godīgi, tad tajā brīdī mājās es pēc kritiena nogulēju 10 dienas slimnīcā. Jā. Un tad es biju mēnesī Vaivar rehabilitācijas centrā, kur tu iesāk tās pirmās rehabilitācijas un sakop sev, lai varētu jau sākt vairāk darboties. Un kopš tā brīža, kad esmu mājās, tad jau esmu tādā riteni iekšā, kad ir fizioterapija, minos ar riteni, eju staigāt, ļoti daudz gāju nujot gan ap māju, bet es teiktu, ka vairāk tos tieši novērojums veids Jūrmalā, jo tad es tur biju tas rehabilitācija pie fizioterapeitiem un visu procedūras, un tad es ļoti daudz gāju staigāt, un tad es katru dienu sūtīju gan ģimenei, gan draudzinei kāds jūrā līmenis, un tad es sūtīju video. Ā, tur jūra staigā, protams. Jā, jā, tad es teicu, ka šodien ir ļoti augsts, šodien ir ļoti zems. Bet tevi cilvēki pamanījuši tur pa priežmežiem klaiņojot ar to kaklu. Jā. Tu tur staigāji, tur ievērojuši bija cilvēki. Reku, es zinu, ka man meitē, cik Jonas, es tik nevar būt. Nē, nu noteikti bija. Jā, un tā staigā. Jā, tā bija tāds ar kaklu staigā nostaigāji 3 nedēļas, 4 nedēļas. Ko ārsts tagad saka? Ārsts, tagad man ir 16. oktobrī jāatrādās, un tad jau cerams, ka saņēmušu zaļo gaismu, kad varēšu kāpt uz mocīku. Kad tev varēs redzēt piemoča? Uz tu droši vien vēl kādu brīdi nekāps, ne? Piemoča, uz močas plānoju kāpt novembra sākumā, novembra vidū, jā. Un tas viss atkarīs nedaudz no situācijas, arī ko dakteris pateiks. Un tagad jau sākam strādāju kopā ar fizioterapeitiem Mareko Sovsku un Oskaru Muižnieku, tad jau sāk veikt nelielas lecienas, jau sāk pieredināt muguru, daudz minos ar velosipēdu. Jā. Tā kā var pieredināt muguru? Tev viss muguru ir tagad teipos, jā? Nē. Teipus jau labu laiku neizmantoju. Jā. Jo tagad vienkārši jānostiprina tie muskuļi kārtīgi, lai esmu gatavs. Operācija kā tāda nebija, ja? Tie kaulu lūzumi, ja? Visi iekšēji kaut kā tur, kā viņi sakārtojās, tu izspaidi viņus vai kas tur pēc tam? Nē, tur praktiski vairāk tādā mierīgā režīmā, jo izspaidīt jau trīs gluži nevar. Tāpēc man bija jānāc tas kakalsargs, jo bija gan kauliem bija 4 skremļiem kompresijas lūzumi, bija trakākais, ko es sapratu, kas bija tā saite, kas bija noplīsusi. Tas augšāk, kas satura to visu, lai neveidojās. Es neko nesaprotu, Agnes, tu saprati kaut ko? Jā, nu? Tā nu, traumas mehānisms, tad viņiem noteikti vajag to mugurkaulu imobilizēt, lai viņš nekustās, lai viņš sadzīst, lai tur audi iznedojās. Ģipsē to nevar, kā tu ģipsē esi mugurkaulu. Bet es sapratu, Paulu, tev bija gan kakalsargs. Tas atskatīs, kurā daļā tas skriemelis ir bojāts. Jā. Tev, es saprotu, bija krūšu daļā. Tas bija no T1 līdz T4. Jā. Tad vēl bija 6 radziņi nolausti, 2 ribas. Tas ir diezgan nopietnas traumatoloģijā, bet acīm redzot, laba rehabilitācija, labi fizioterapeiti. Jā. Un ļoti pareizi. Paul, bet kā var nesaukt prātā tajā laikā? Tu esi pieredzis pie aktīvas dzīvesveida sezonas pašu kulminācija. Grūti, tas bija. Ko tu dari? Kā tu savas domas dzeni vai kaut kādā mērā apkopi? Nu, tas bija tiešām tas smags posms, jo satraumējos, varētu teikt, sliktākā brīdī kāds iespējams, jo sezonas sākums nebija veiksmīgs, nebija parādīts ar labāko sniegumu. Pats tiešām jutos tajā brīdī ļoti labi uz motociklu, gan fiziski. Un biju palikusi vēl nedēļu Latvijā, pirms es dotos uz Beļģiju, lai sāktu atkal trenēties kopā ar komandu. Un sacensības vēl bija nedaudz jāpagaida, lai atsāktos. Un tas bija tiešām tas. Nevarēju sagaidīt, jo to sezonas posmu, kad atsāksies ķegumā, kad bija posma augusta, jau cītīgi gatavojos tam, bet jā,
piedzīvoja kritienu, un ar to arī viss beidzās. Jo šis gads bija man arī pašam svarīgs, jo šī gada beigās man beidzās līgums ar Husqvarna komandu, tā ka bija svarīgi parādīt rezultātu. Tieši tā. Un tas, ko tu esi parādījis tiem, kas varētu šobrīd tev ņemt darbā, par to mēs pēc pauzītes paskatīsimies, kas vai ko Pauls ir atvedis, nezinu, līdz mums te kā cienast vai kā intrigu, kur viņš startēs nākamgad. Tev tagad nav bail tas, ka principā nākamā sezona nebūs jānoraks? Nē. Ja cilvēkam ir pārāk liels stress, tad viņš var nojūkties. Var tā būt. Piedāvā OptiBet. Tikko kā divānā iesaļas mājas, bet televizoru pasīries ar kaut ko, tad ir tā mugura ļoti stīva un ir jāpēcvējās tā kā OPītim gandrīz. Sveicam Mairi viņa kārtējā karjeras posmā, taču man ir aizdoms, ka viņam vajadzēs vēl lielāku cīņu brīdī, tad, kad viņam vajadzēs dabūt visu to, ko šie cilvēki, kas organizē pasaules čempionātus, ir apsolījuši. Mēs turpinām sarunu ar Pauli Jonas. Es saku Pauli, tāpēc, ka man visu laiku pinās mēli. Un es nesaku Pauls, man liekas nekā kā Paulam Makartniem. Arī raksta Pauls. Izrunām Pauls. Tad kārzamies ar pa Pauli noteikti sauc. Protams. Lielākā daļa. Reti, kurš man sauc ar Pauli. Visiem ir Pauls. Jā. Bet tas jau tā iet, ka tev kāds ārzemēs prasa, kā tev sauc, ir jau automātiski atbildi, bet gandrīzai Pols, nevis Pols. Te es saprotu, ka šis apģērs vai šie visi uzrasti, kas tev te priekšā uz vēderu un uz stepurs, tie mainīsies. Skairs, mēs jau noskaidrojām, ar Husqvarna līgums beidzās, būs cita komanda. Jā. Var atklāt, nevar atklāt, kas būs? Nē, vēl atklāt nevar, vēl bišķīt jāpagaidīt. Bet ir jau viss kārtībā, jā? Jā, ir viss kārtībā. Vēl notiek pēdējās tādas saruniņas, bet ir jau līgums ir galdā, vēl tikai nedaudz jāpagaida. Un tas, ka tu esi atnācis Husqvarnas klozē, jāsaka, zin kā, nu viss cieņi, vecīt, tu saki viņiem paldies par to, ko viņi tev ir devuši. Mēs redzam fonā šo te bildu un Agnete vēl pasmējās, tur došan liels darbs ir šito visu fotogrādu. Es tur paķiķināju, bet izrādās nevēl tiešām liels darbs, lai taisītu reklāmas bildes, vai ne? Tieši tā. Jā. Protams, jā, tās ir divas garas dienas. Ir viena diena, ko es redzu, šķirās ir statiskās bildes, tā paņem praktiski. Visu dienu no rīta fotogrāfē no rīta pusi tikai motociklu, tad ir tikai braucējs formā, braucējs ar motociklu, tad jau ir vakars klāt. Un tad nākošā dienā ir, tie saucam, action foto, trasē, jā, braucot visas notiek. Tādās reklāmas reizēs jau arī nomalkties ar uzācību. Jā, tā ir, tas ir bieži tās bīstamākās dienas, ja tu gribi, lai tā bilde sanāk pēc iespējas smukāk un nedaudz noriskē, bet tagad esmu iemācies, ka tur nevajag taisīt tik daudz bildes, cik tas fotogrāfs grib, jo tāpatās viņi izvēlās no tām 2000 bildēm kādas 50 labākās. Jā. Klau, es saprotu, ka ir jauna komanda, būs jauna komanda, un tas status ir tāds, ka tā jaunā komanda tā, ka dod močus, jā? Moči ir. Ar to nebūs problēma. Jā, motocikli ir. Jā? Ko vēl viņi dod? Un ko nedod? Tas galvenais, jā, kā jau es teicu, tas šī sezona man bija ļoti svarīgi parādīt labu rezultātu, lai iegūtu labu līgumu uz nākošo gadu, bet, kā jau es teicu, sezona neizdevās tādu, kādu gribētos, un rezultāts pavisam noteikti nebija. Un šajā brīdī komanda nodrošinās visu motociklu, tas būs nodrošināts treniņu ekipējums un viss priekš treniņiem. Par dzelžiem nav jāuztraucās? Par dzelžiem nav jāuztraucās, un šajā brīdī tas galvenais, kas pašam būs jādara, kas atšķirās no pagaišā līguma ir tas, ka jānodrošina praktiski viss pārējais. Kas tas ir pārējais? Lidojumi? Lidojumus sacensībām, tāpārās treneriem algas. Cik tev treneri? Dzīvošana. Treneri man ir braukšanas treneris, kas ir Harijs Everts. Jā, tas paliek, jā? Jā, tas paliek. Okay. Fiziskā sagatavotībā Intars Berkuls. Jā, nu ar Astaru Gujo kopā, tā jau viņš arī palīdz tev kaut kā kāņas tur uzkačāt. Jā, tieši tā. Un tagad esmu arī šogad vairāk strādāt ar Oskaru Muižnieku, tieši uz vingrājumiem fizioterapijai. Jā. Tā kā tā komanda ir diezgan liela, jo tas ir tieši Latvijā un Beļģijā vēl ir arī fizioterapeiti, pie kuriem es eju. Osteopāts, tāpat tās dakteri. Nu, saka, ir jāsavāca kāpost. Jā, tā ir, jo tas viss prasa līdzekļus, tāpat tās vienkārši dzīvošana Beļģijā. Kostis, ārkārtīgi skarbi. MX2 čempions pasaules. Nonāk MXGP klasē, un tagad ir savainājums sezona. Nepateicīgs stāsts no otras puses, vai ne? Nu kā, tu esi atpakaļ atmests. Tā ir, tāds ir tas sports. Kamēr tu esi augšā, visiem tu esi vajadzīgs. Tikko
Klobet, pagad. Augšā skaidrs un to visu atcerās. Letiņi atcerās. Letiņiem ir nauda, jā, ir daži bagāti un daudz ļoti turīgi. Mēs varētu tiem lūgt, tā kā, nu, teiksim, kā nesaka, sametamies, veču, palīdzam, jā, jo šīs te lietas, kas tev uz vēderu un uz cepurs, tās ir ejošas, jā, nē, tās ir ejošas tēlas. Protams, jā. Pagad, nu tad jautājums, cik vajag? Cik vajag? Nu, kā jau, tu jau zini, jo sportā jau vairāk ir, jau labāk visu var izdarīt. Jā. Nu, bet pagaidi, tev bāzes vieta ir Beļģija, jā? Bāzes vieta ir Beļģija, okay. Dzīvoju Beļģijā. Jā. Tur apkārt ir kaut kādi cilvēciņi salasīti, jā, jā. Kas tev tur pas strādās. Jā, tā ir. Jā. Nu, kā es teicu, ir svarīgi dakteris, lai jā. Tev tur ir jāveic asins analīzes, ja ir kaut mini traumiņi, tev vajag dakteri, tāpat tās fizioterapeiti, osteopāti, kuriem es dodos divreiz nedēļā, mm-hmm. tāpat tās mašīnai, degviela, mašīna, tas viss ir... Viss prasa līdzekļus. Jā, bet ja es saku, reku, man ir fizioterapeita Agnete, un viņa ir gatava pa... Es atvainojos, Agnete, es nosaucu no. Cenu. 2000 eiro mēnesī fizioterapeits ir okei? Okay? Tas jau ir daudz, jo kā es... Daudz? Tas ir daudz. Redz, kādas cenas personi. Eiropā, Agnete, es teicu, cenas Eiropā ir mazāk. Nē, personi. Nu, protams, ka tas strādā pilni, jo tā jau, nu, neteiksim, ir pilnās lodas, bet... jā. Jo ir tā, ka komandā... Līdz šim, kas arī aizsnā, arī tas mīnus, ka uz sacensībām vajag līdz fizioterapēt, jā, viņiem protams. Tas nebija. Jo... Huzgvarnē? Jā, Huzgvarnē nebija tā. Kas tas? Liekas dīvaini, ja? Jo... Tu pasaules čempi, tak varētu nopietnāk bišķi attiekties. Jā, tā ir, jo ir dažas komandas, kurām ir, bet ir dažas, kuras neuzskata, ka tas ir tik svarīgi. Vai arī pats rūpējies par to? Jā, vai arī pats rūpējies. Jā, tā ir tava kaula. Kā tu teici, tāpēc vajag, lai tos 2000 tā varētu samaksāt nu, fizioterapētam, lai brauc līdz uz sacensībām. Un tāpat tās ikdienā, lai ir, kad vajag, lai var strādāt. Mm-hmm. Nu, cik tu esi jau savāts, cik posmiem pietiks nauda? Ja tā, nu, vai tā tu nereiķini? Tagad, tā es nereiķinu, jo tagad tas viss tikai sākās, jo jā. Ir nedaudz lielāka skaidrība, kas kā notiks. Un tagad ir tas galvenais darbs sācies, lai savāktu tos mm-hmm. līdzekļus, lai varētu pēc iespējas labāk sagatavoties jau tajā... Respektīvi, tu esi atvērts. Tu esi atvērts, veči nākam sadarbojamies, ņemot vairāk, ka Sērģis tev blaks ir. Sērģis iepakos, 100% iepakos. Jā. Viņš pats ir sev, ka savu laiku diezgan glauni iepakoja saistībā ar Nels. Un es domāju, tavā gadījumā nebūs sliktāk un pat vēl labāk, nekā cilvēki iztēlojās. Nu labi, es tev tūlīt nodošu Agnetes rokā, jo Agnete ir caurskatījusi tavu Instagram kontu. Tev tur ir kaudzēm, tūkstošiem, jā. Bet ir atlasītas dažas lietas un redzēsim, nu, kā tu tiks galā šo eksāmenu, jo viņai ir as redzējums par lietām un arī atlasījusi. Ir īpaši kaut ko skatāmies. Tālāk, dargie skatītāji, ieskatīsimies Paula Instagramā. Paskatīsimies, jā? Vai tu mums var paskaidrot kaut kādas dažas bildītes no savas dzīves? Protams. Iedot kontekstu, kas tur īsti notiek, jā? Nu, šeit Ui, ir šita, jautri. Šitas jau daudzas gadus atpakaļ, man liekas. Kas tā par pauzi ir? Tajā brīdī tas bija topā, un šitais ir 2013. Gadā bija pasaules čempiona apbalvošana un Monako, tas ir, es labi atceros, vai jā? Okay. Tajā brīdī bija mums topā šajā poza. Un šī poza? Šī par cīņas poza? Tu gatavojies cīņai? Es gatavojos cīņai, jā. Tev bija treniņš, tu izpēdējies? Šeit bija pirms treniņa bija nedaudz jāiepauzē, jo kaut kā sanāca, ka mēs pēc treniņa... Pirms treniņu mums tur pārcēlās, mēs jau domājuši braukt uz moči treniņu, tad īsti nebija tur treniņa apģērbs līdz, un zālīte būtu tur patās, tad ātri izraka, kas somā ir, un tas sanāca tāds, tas apģērbs. Bet tu reāli esi trenējies cīņu sportā? Nē, nekad. Uh-huh. Nē. Okay. Nu tad tālāk paskatāmies, šeit ir kaut kāda procedūra, jā? Ja? Pēc masāžu taizemē. Šitais ir pēc man pirmā MXGP goda piedestāla. Sāpīgi bija? Nē, bija baigi forši. Oh. Kopā ar Stefanu Ever desmitkārtie pasaules čempioni, tā jā. Bija forši, jā. Es biju domājis, ka būs labāk īstenībā, nebija tik satriecoši. Un te tu jau pašizolācija, jā? Jā, šeit mājās pašizolācija, tagad tas karantīna. Nē, godīgi, tad šitais bija 2015. Gadā, kad es kļuvu par pasaules viču čempionu, tad ar limuzīnu sagaidīju man lidostā. Mm-hmm. Un tur bija sagatavots vistiem un mīļāki ēdieni, tur bija vistiņa un visādi labi. Tu viens atbrauc? Nē, mēs ar ģimeni tur kopā un vēl treners, tajā, bijušais treners, tā kā bija tāds bariņš. Nu, un te tu ar saules puķiņu, jā, uz riteņa. Jā, te es braucu. Tas bija nemaldos pēc Beļģijas vai Holandes čempionāta posuma, tur ir bieži tā, kad dod ziedas balvā. Mhm. Tad tie ir pavējie?
Jā, tie manējiem. Tad es vedu patās, es tur dzīvoju fiziskais treneris. Un tā es vedu viņu sievai, un ko es Beļģijā viens pats, man jau tās puķis tur mājās ir vai nav tik svarīgi, tā es labāk aizvedu kādu uzdāvinu, kas novērtē. Nu, te mēs esam ar govīm, pie govīm. Nē, jā, tur zini kā, starp braucieniem gribas padzerties, tad pieiet pie govīm, izslauc pienu bišķīt. Tu bieži tā? Nē, šitais bija pie Antonio Cairoli Itālijā treiņa. Viņam draugam pieder ferma, un tur pie fermas blakus ir trasa. Tā kā tur arī daudz piedzīvojumu tajā trasē ir bijuši, redzējām, kā mazais bullīts piedzimst, viss pēc pilnas programmas. Aha. Mm-hmm. Tā, nu te mums ir brilles tavējās. Šīs manējās brilles, mamma mizos īpols. Īsumā palīdz, ja uzliek brilles, tad nav jāraut, ka mizos īpols. Es esmu mēģinājis, jā, bet tagad es kaut kā piešāvies, ka vairāk nav mizojas īpols jāraud. A mamma vēl projām lietu? Nē, tad es viņam vienkārši samācīju. Tad mājās neesmu redzējis. Kā neraudāt, jā? Jā. Un te mums ir atkal dzīvnieciņi, aitas uz ceļa. Jā, tas ir Sardīnijā. Vienmēr Sardīnijā, kur brauc ar riteni kaut kur katru reizi, tu zini, ka sastapsī aitas uz ceļa. Tev īpaši ja nevar pabraukt. Jā, nu, viņš paras pamūk malā, tā ka ir okay. Vistrakākais, ja brauc ar mašīnu, tad tas itreiz viņš tik lēni iet, ka gribas vienkārši izbraukt cauri. Mhm. Bet viņš ir labs skolots pamūk malā vienmēr. Ļoti labi. Paldies tev. Un tagad aizvosimies reklāmā. Un pēc reklāmas atgriezīsimies studijā. Pagaidi, es gribu pamatīt. Tu gribi, gandrīz aptolīgi. Jā, Agne, viņš tikko aptolīgi gandrīz, ka pateiks, kad viņš precēsies. Tātad ir plāns. Jā, precīzi datum, jā. Jā, precīzi datum. Tātad jāizcīnās. Tituls. Es atvainojos, es redzu arī kailumu. Es redzu kalnus, plašumu un veselību. OptiBet. Marku uzvaru līmus beidzās, būs cita komanda. Ja? Var atklāt, nevar atklāt, kas būs? Nē, vēl atklāt nevar, vēl bišķiet jāpagaidīt. Bet ir jau viss kārtībā, ja? Jā, ir viss kārtībā. Vēl noteikti pēdējās tāds saruniņas, bet ir jau līgums ir galdā. Vēl tikai nedaudz jāpagaidīt. Savicis ir tā kā piebalsoja, bet tu attaisnoji apmēram ar tādiem vārdiem. Citēšu. Nevajadzētu pazemināt KHL līmeni. Te neviens nerunā par veselību. KHL vispār neviens nerunā par sportistu veselību. Esam atkal kopā ar Paulu Jonasu. Turpinām sarunu. Stāsts, nu, tikko apskatījāmies bildītes. Parādīšu vēl vienu bildu. Mazs kāzes. Nu, tāds nu, ļoti sirsnīgs notikums. Jā. Tu esi turpat blakus. Tā kā mēģināji zakt māsu, nemēģināji. Kas tur bija tāds? Ne, es biju galvenais. Tur sarks, es nedrīkstēju zakt. Māsai tas nu, vīrs vai, kā tagad saka, švaģers, ja? Jā, švaģers. Normāls džeks? Jā. Un kādā ziņā? Normāls. Mēs tagad kopā braucām arī pie fizioterapēta, jo viņš bija starās krustiniskās saites. Tā kā, Kas tev viņš arī ar močiem? Nē, viņš vienkārši futbolu mēģināja spēlēt. Nu, nevajag dažos vecumos mēģināt darīt to, ko to jaunībā darīja. Tā ir. Klausies, bet pagaidam, tev jau pašam arī tā kā nav duša. Tev ir draudzen, jā, mēs to noskadrojām. Un tā kā, nu, kad kāzes būs, mamma prasa? Mamma prasa. Nu, vai tu neprasa? Neprasa. Neprasa? Nē. Nu, tu pajautā, vēl kāpēc viņi neprasa? Nē, vēl pirms jau no viņa MGP tituls ir. Tagad, kāds ir plāns starp citu? Lai sakrāt kāzām. Ģimenes sakarā, kāds Labi, ir tavs plāns? Labi, Armanda, nu, tad varbūt pamēdām kādu citu tēmu pakustināt, piemēram, jā? Pagaidi, es gribu pamēdāt. Tu gribi, viņš gandrīz apsolīja tikko. Jā, Agne, viņš tikko apsolīja gandrīz, ka pateiks, kad viņš precēsies. Tātad ir plāns. Jā, precīzi datum, jā. Jā, precīzi datum. Tātad jāizcīt, kas ir? Tituls. Kāds tituls? MXGP. MXGP. Nu, un tad? Tad varēs domāt par kāzām. Cik tev svarīgi tas cilvēks, kas tev ir kopā? Tu dzīvo kopā ar šo cilvēku. Tev taču jāatrod arī kaut kādā mērā, nu, nezinu, kompromisi. Jā, tu atsaki kaut ko motokrosam tagad? Nē. Viņi saprot motokrosu tik labi? Nu, motokrosu viņi varētu teikt, ka nesaprot gandrīz neko. Jā. Un tas man arī patīk. Ka tas tev palīdz atslēgties? Viņi saprot, ka man ir jātrenējās, tas man palīdz atslēgties. Jā. Arī savā ziņā. Mm-hmm. Un tas arī savā ziņā palīdz, var atslēgties labāk, un tad nākamā dienā ir atkal
kārtīgi ar prieku ietrenēties. Mhm. Atgriežoties trasēs, ko tu tagad maini? Esi apburzījies, ja, MX 2 un GP. Tagad ko mainītu šobrīd un arī visu savainojumu savā rutīnā, kā tu gatavojies, kā tu ēd, jo kaut kādos brīžos ir sportisti vai tie nonāk pie atklāsmēm, ja, kam, nu ir jābūt, teiksim, kaut kā ļoti racionāli, ļoti uzmanīgi, ja. Tad atkal ar kauliem, ja, tad ar galvu, nu. Nu tagad tas galvenais, kas es arī varbūt šobrīd jau pat aizgājis nedaudz pa daudz tajā ritenēsim, bet ka man ir jāmāk arī atpūsties brīžiem ir. Jā, ja mācās atpūsties. Jā, nu tā ir nedaudz smagi strādāt, man ir smagi jāatpūšās brīžiem ir. Vai iedod padomu? Bet man ir tā, kad es, kad ieiet tajā ritenī, jūtos arvien labāk un labāk, es gribu arvien vairāk un vairāk trenēties. Pagrābt vēl? Pagrābt vēl. Bet to nedrīkst vēl? Jā, tā ir. To nedrīkst. Tas man jāiemācās. Jā. Noraut bremzes, kad Agne, tā būs tēma. Tā būs tēma. Šodien mēs parunāsim vēl atsevišķi, Agnet veltīs tam īpašu, ja? Kā nu nesajūgt prātā. Jā, tā ir, jā. Jo vienmēr jau gribas vairāk un vairāk. Kad būs spēcīgāka un tad dažreiz sanāk nedaudz to pārķert. Jā. Bet tev tagad nav bail tas, ka principā nākamā sezona arī būs jānorakst. Nē. Jo tas ir skaidrs, jo tu tāpat netiks atpakaļ apritē. Protams, būs grūti tikt atpakaļ apritē, bet ir priekšā, teiksim, tā es jau šajā brīdī skatos uz to nākošo gadu, uz nākošo sezonas sākumu, un es esmu pārliecināts, ka es būšu gatavs. Būšu gatavs martā, kad sāksies, tad varēs redzēt? Nē, tā es negribu teikt, ka varēs redzēt, bet es domāju, ka es būšu gatavs ieiet apritē. Labi, es mēģināšu kaut ko citur tev aizvest tavus stāstus, ja, jo man kolēģis Anatolijs Krēpans, mēs piedāvājam mūsu viesiem izaicinājumu. Esi kā, nu, ne kā Anatolijs, pamēģina apspēlēt Anatoliju. Te ir teksts, tu to tekstu es lasīšu vairākas reizes. Te ir jāstrādā tempā. Saprot, es piemēram parādīšu tev, ja. Uzbrucējam trīs varianti, piespēlēt pa labi, piespēlēt pa kreisi, vai mēģināt ielausties pretinieks pašam, pusē pašam. Respektīvi pamēģināšu to tekstu, stāstu par vienu spēli, ja. Nokapā kā Toliks. Varēsi? Nu, var mēģināt, bet es jau skolās neesmu bijis, neesmu lasījis daudz. Es saku, 3-4 runājies iet, bet... Pagaidu, man jāsagatavojas aivēlākā. Jā, noskaņojas nozēja, un tagad tas viss sākās. Tagad bumbi. Man jau skolā lika lasīt izteiksmi, gan nelika jau lasīt ātri. Tu gribi izteiksmi nolasīt? Protams. O, veicī, labi, bet tā tempis jātur. Nu, pagaidu, tos nevar apvienot. Es negaidīšu, draugs, tempis ir jātur. Nu, labi, es turēšu, mēģināšu. Atceries, ka tu esi MXGP trasē, nevis kaut kur tur pie Dambretes galdiņa. Tā ir, jā. Nu, tā 3-4 aiziet, uzbrucējam! Uzbrucējam ir trīs varianti, piespēlēt pa labi, pa kreisi vai mēģināt ielausies pretinieku pusē pašam. Izskatās, ka viņš izvēlas trešo, apspēlēts viens pretinieks, otrs, trešais, nepieciešams savlaicīgi piespēle uz malu brīviem partneriem. Tāda arī seko, un tagad atliek izreikināt ar pretinieku vārdsargu, bet kurš teica, ka iziešana vienam pret vārdsargu ir viens pret nulli? Vārdsargs nav nekāda nulle. Lūk, bet šos žestu gan nevajadzētu tiesnesim rādīt. Te nav dziesmas vai kuru mēģinājums, bet pats neveiksminieks nav arī nekāds virsdireģents. Ej tagad un atpūties. Labi. Kuru vietu tu gribētu ar izteiksmi īpaši norunāt? Kurējo? Man likās, ka kurš teica no tās vietas vajadzēja? Kurš teica? Nu jā. Jā. Kurš teica? Tur tev jau, tev jau. Nē, nu, es vār mazliet tās lietas es darīšu, bet nu kā ir? Jā. Nav viegli būt noteikti. To es neapskaužu. Tas ir arī grūts darbs. Bet ja tev jāatgriežas bērnībā? Jā. Mēs parādīsim tev bildes. Cik tev te varēja būt? Šis varētu būt 2000. 8. gads. Tu sāk gadu, cik? Es domāju, tev ir kad 11. Tu gribētu atgriezties tajā periodā? Jā, kāpēc nē? Nebija tā, ka tas motokross bija bērnība pa daudzi? Nē, varbūt kādā brīdī, bet man patīk. Varbūt kādā brīdī tas ir pa daudzi, bet pēc tam jau atkal gribās to. Jā. Te mēs redzam, Gaujas kaus 2005. gads. Gaujas kaus? Jā, jā. Tētim rozi? Jā. Nu, šī tā arī ir bildu, godīgi sakot. Jā. Kādreiz puikam rozes dāvinā. Nu, jā. Bet pagaidu, nevar būt, ka bez moču tev nekā cita nebija. Nu, jā, man jau patika to parāst ar riteņiem braukāt. Jā. Sportot mums laiku patika spēlēt bumbu, futbolu, basketbolu, visu kaut ko. Tā ir
Vairāk jau bija tā, kad treniņi bija pirmajā vietā un tad pārreizi pēc tam. Ja šādas bildes mēs skatāmies, cik tev trasē, nu cik tu daudz piedomā pie tiem trikiem, jo citreiz ir tā, ka tu ej finišā, ja, un tur, nu, kājas un rokas pa gaisu, ja, un tad ir kaut kāds vēl cits, nu šeit piemēram action, ja. Kurš ir tas brīdis, teiksim tā, maču laikā, kad tu domā, nu tagad tas trampolīns nāks, tagad būs kājas parādīšu visiem to kāju. Tas jau pārsvarā finišā notiek sacensībās tikai treniņu braucienos vēl tur vairāk sev priekam patais visādas triks. Jā. Un vai arī skatītājiem pa prieku, bet sacensībās tieši, kad ir tā gonka vieta vaļā, tad jau cenšās to visu izdarīt pēc iespējas ātrāk. Mm-hmm. Jau nedomā tik bet daudz. Bet kad tev bija jautrāk? Pirms 8 gadiem, kad šis bildes uzņemts vai tagad? Šajā pēdējā? Es teiktu, pirms 8 gadiem bija varbūt vairāk laika, lai tās bildes uzņemt. Bet tagad... jautrības ziņā, tā kā izbaudīšanas ziņā? Neizbaudes tagad arī to visu. Varbūt tas ir vairāk, tajā laikā arī es to ņēmu ļoti profesionāli un cītīgi trenējos, bet tagad varbūt brīžiem tas sloks, tas spiediens varbūt noņemt jautrību, ka cilvēki no tevis kaut ko gaida, bet es cenšos tāpatās to izbaudīt, ka tagad iestājās tas trakais karantīnas laiks, ka visi sēdēja mājās. Man bija mocītas mājās, tu bija mājas trasīt, es nesēdēju, trenējos un braucu mocīt, un es tiešām izbaudīju to laiku. Jā. Es pat teiktu, ka tas laika, karantīnas laiks, tie 3 mēneši, līdz es satraumējos, kad es biju Latvijā, bija labākais laiks, ko es biju pavadījis pēdējos 4-5 gados. Redzi, cik maz vajag, lai labi. Jā. Redzi, kā. Es jau, Kristar, ka runāju, es jau teicu, es tiešām saprotu tagad, cik forši tas ir kārtīgi trenēties, jo es tur mājās biju, kārtīgi trenējos, biju mājās, ģimene apkārt, tu esi savā vietā. Un Latvijā ir forši. Kaut kāds citu plauk tā ieraudzīja, ne? Blaks. Jā, tā ir. Es to visu procesu izbaudīju daudz vairāk nekā esot Beļģijā. Mm-hmm. Jo tur ir vairāk, kā jau es teicu, tas sloks. Varbūt pat man tik daudz tas sloks, bet tur ir... Režīms? Režīms, ne pat režīms, jā. Bet tas režīms nav tāds, kā man patīk, jo Latvijā jau arī ir režīms. Bet es ar trases ir vaļā... 24 stundas dienaktī, bet mazāk kaut kā pasaules čempioni iekšā laiež, ja? Nu, neviens prom nezinu. Man pie mājām ir trases, tur braukt, kad es gribu. Nu, kad mamma grib iet gulēt, tad viņa pasaka, ka nevajag vairāk braukt, ka gribas pagulēt. Mm-hmm. Bet tādā ziņā jau Latvija, kā arī daudz, kas atbrauc uz ķegumu GP, kad bija Latvijā, tad trīs posiņi brauc trenēties. Viņa teica, jums ir tik daudz trases, kāpēc jūs brauc uz Beļģiju? Kas to saka? Eiropieši? Jā, eiropieši. Kāpēc jūs brauc uz Beļģiju? Jums ir daudz trases, foršas trases, jūs varat braukt jebkurā laikā. Tu bet... šo jautājumu pats negrib atbildēt? Kāpēc, jā, kāpēc tas... tu brauc uz Beļģiju? Ko tu tur dari? Ko tu tur nīci? Tāpēc, ka tur ir tas motokros vide, tur ir komandas, tur ir tie visi braucēji. Jo var jau arī gatavoties trenēties Latvijā kādu brīdi, bet tev vajag tos konkurents arī satikt treniņu trasē, nevis tikai sacensībās. Elpsai uz to, ne? Jā, tieši tā. Jo tur braucot treniņā, katrā treniņā ir... 10 braucēji, kas ir gan rīz GP līmenī, kas ir apritē, jā, un tad tu redzi, tu var varbūt jo tu jau viens pats brauc un nesaprot, ātri, lāc, streti, čau, aizbēg un tieši tālāk, tā. Vai ne? Tieši tā, jā, un tad tur, tas jau, tāpēc jau hokejā vai futbolā, tas komandas sportā, tur visu laiku ir sparings. Jā. Un tādā Beļģijā esot, tur ir tas sparings. Palk, bet ja to tagad motokrosu noņemam nost, nu, bet tu paliec motokrosā, ko tu māki tur vēl darīt? Bez tā, ka tu māki braukt, tu mocim motoru var izjaukt un salikt? Mocim motoru es nevarētu izjaukt. Tā mehāniķis nevarētu būt? Nē, būtu grūti, bet nu, kā es saku, tagad jau, kas ir rūpnīcas komandās, tiem mehāniķiem jau nav jājauc ārā tas motors. Tur ir tā kā Lego? Jo, tur ir. Nē, tur tev ir jāizdara tas lielais darbs, tev ir motors jāizņem un jāieliek motorā. Jā. Fū, motociklā, nevis motorā. Un, jo to motoru jau jauc ārā rūpnīcā. Respektīvi, motori, kas stāv rindā, tu paņem nomaini. Tieši tā, tu paņem nomaini, tas daudz jau smējās, un tas rūpnīcas mehāniķis sauc, ka viņi ir detaļmainītāji. Detaļmainītāji. Jā, tas, bet tāpatās viņiem tas darbs ir ļoti smags, jo labi, viņiem ir uz treniņiem jābrauc, viņiem nav tas kārtīgs. Bet tu pats tagad padomā, nu, ko tu varētu darīt pēc karjeras? Tas ir labs jautājums. Treners trasē? Es gribētu, jā, man tas patīk, tāpatās arī... A, ko tu saproti? Nu, tā viens ir braukt, otrs ir mācīt kādam, zin kā? Jā, protams, bet man patīk, kad ir kāds atbrauc, man patīk pastāstīt, tā, kaut ko parādīt. Tāpatās arī, kad veids, pirms kāds fiziskos tests, kaut ko man interesē, viss, kas tur ir, viss tās līkens, kas kā darbojās, tāpatās ar Inter, man patīk parunāt par to visu. Jā, un, kā cilvēks jau... būvēts, jā? Jā, gribās to visu uzzināt.
Bet zikā vēl pirms mēs laižam tev tautās, mums te ir mūsu draugi OptiBets, viņi ar mums šo sezonu kopā un nu kā mēs sadaram? Mēs sadaram parasti un es tev piedāvāju sadarēt MXGP Itālijas Eiropas posms. Eiropas posms 4. Oktobris. 4. oktobris. 4. oktobris. Jā. Tas, nu, jā, tas jā. Ir tā, jā, tu tagad atceries. Trase, tu zini to trasi pazīst ļoti labi. Kā pirmais piedestāls MXGP klasē. Tev, jā? Jā, okay. Bet darīsim tā. Es tev nosaucu markas Honda KTM, Kawasaki, Yamaha, Gaz, vairāk arī nav tie moči. Tikai 1, 2, 3, 5 firmas, kas valē. Jā. Jā. Kurē vinnēs? Pasaki. Kurē tur vinnēs pēdējā posma, ja? Nu nē, Eiropas posma. Eiropas posma, tā... Kurē vinnēs? Kurš motos? Honda KTM, Kawasaki, Yamaha? KTMs. KTMs? Jā. Jā. Es teikšu gaz. Labi. Zika pēc? Jā. Nē, tāpēc, ka man liekas, ka viņi nav tik spēcīgi, bet viņiem var pabeigties. Var, protams. Ko? Var, tu domā? Var garīt. Jā, var gadīties? Jo Glenn Coldenhoffs labi brauc tādā trasē. Es tev saku. Jā. Es tev saku. Tur ir ļoti interesanti šogad, īstumā, Herlings tagad izkrit. Tur jā. Būs interesants cīņš. Jā, līdz beigām? Jā, pavisam noteikti. Kai Rolī iet pēc 10. Titulu. Ui. Būs interesanti. Vai. Būs interesanti. Kā es gribētu kādreiz beigt reportāžu ar stāstu, ka Jonas iet pēc 10. Jā. Jā. Labi, bet zin kā, tagad vēl Agnete mazliet tev papreperēs. Pastāstīs tev, kā nesajūkt prātā. Un ko vēl, Agnete, kā mēs tur tā kā to domi ievirzam? Drīzākās saglabāt veselo saprātu un mazināt stresu. Man šodienas tēma. Kā saglabāt veselo saprātu, ja? Un pirmais attēls vislabāk to varētu raksturot. Jums noteikti, kungi, ir skaidrs, kas tas ir, vai ne? Nekas nav skaidrs. Nu, pēc kā tas ir? Nu, pēc kā tas ir izskatās? Jā. Nē, tie ir virsnieru dziedzeri, ja? Un virsnieru dziedzeri tātad kortizols. Tātad veselais saprāts ir atkarīgs no tā, cik liels stress mums ir. Piekrītat? Piekrītam, ja cilvēkam ir pārāk liels stress, tad viņš var nojūkties. Var tā būt. Ja? Un, principā, šobrīd ir tāda situācija izveidojusies, ka mums tā, nu, bišķiņ visiem ir tāds hroniskais stress, jā, fonā, kas notiek, bet, ko es gribu teikt, kad, ja jums ir, tā var rasties tādas pazīmes kā hronisks nogurums, jā, kad, vai arī, ja jau ir kaut kādas panikas lēkmes, vai ir, to sauc arī par vegetīvo distoniju, jā. To visu kontrolē šie te virsnieru dziedzeri, jo viņi izdala kortizolu, un, ja tu spēji stāties pretī, šīm situācijām, ja? Ja kortizols nozīmē, ka tu spēsi cīnīties tām situācijām. Un cilvēkiem, kad ir vegetīvā distonija, viņi nonāk situācijās, kad viņi nespēja vairāk, ja, reaģēt adekvāti uz skaņām, uz cilvēkiem, uz veikaliem, viņiem sāks panikas, jo viņi nespēja tikt galā ar stresu. Labi. Un tad arī var sajūkt prātā. Un ja ir cilvēkam vēl nakts murgi, ja, ko mēs visi noteikti esam piedzīvojuši un iespējams kāds vēl vairāk šajā laikā, tad mums jārūpējas par to, lai mēs saglabātu veselo saprātu. Un tīri ir vairākas lietas, ko mēs varam darīt. Ja? Nākamajā attēlā mēs redzam numur viens. Numur viens ir miegs. Oi, mazulīts! Cik tas ir mīļi! Jā. Tas respektīvi, iegūt mazuļu sajūtas, ja? Atpūšoties. Tāpēc, kad miega laikā šie virsnieki dziedari atjaunojās, mūsu organismas atjaunojās. Miegs ir numur viens. Labi. Garas pastaigas. Mm-hmm. Un te mēs runājam, ko mēs varam darīt? Neko ir alkohols arī? Jā, es gribētu teikt, pamaniet to, kas padarīs situāciju sliktāku. Nevis, kas... Nē, nu es ieraudzu, tas ir alkohols. Tas ir alkohols. Kas tas ir? Viskijs, konjaks vai tu var noteikt? Priekš kā, jā, konjaks. Nu? Ja, piemēram, garās pastaigas mūs nomierinās, ja, jo... Runājot par slodzi, ja cilvēkam ir pārāk liels stress, es nekad neieteikšu augstas intensitātes slodzes, jo tas vēl vairāk liks izstrādāties tam kortizolam, un tad būs kritums. Jo šo kritumu un lēkmes un visas vegetīvās distonijas var just atpūtas periodā. Tāpēc ir vajadzīgs garas pastaigas, 45 minūtes, 60 minūtes, jā. Lai sirds ir normālā ritmā, bet nevajag iet pār tām 23 minūtes. Un alkoholam vieta šajā stāstā ir, ka... Tas arī var pasliktināt situāciju, jo viņš izsūc mūsu cinku un B vitamīnus. Tas pasliktina situāciju? Tas var pasliktināt. Nu, piemēram, sakot, ja mēs runājam par šādu stresa periodu, jā. Mēs neviens negribam šādi iet. Un alkohols ir depresants. Tev būs jautri, bet tev pēc tam būs slikti. Bet nu mērēni vajag to darīt. Mērēni, jā, var vienu glāzīti. Balta ar alkoholu? Nekā.
Kā tu nelietoni? Nē. Nu, pagaidi, aliņu pēc braucieni. Jā, nē, nē, pēc braucieni jau nē. Teici, sezonā nē. Jonas grib pēc iespējas stabilāk visu, vai ne? Jā. Ir jāiet stabilus panākumiem, okay. ir tomēr jāierobežo sevi. Un tad vēl, lai palīdzētu sev, jā, tas svarīgi. Uzturs. Uzturs un uzsvars būs uz dārzeņiem un taukiem. Kur gaļa? Tad gaļa ir iekšā, kur mēs redzam gaļu. Kur tu redzi gaļu? Ā, nē, gaļa nav. Tad gaļa, lielops, zivs, to mēs visu ēdam. Izvairāmies no... Nav ierobežojumi. Jā. No mērinība kaut. Izvairāmies no ogļhidrātiem, pastas, krekeri, cepumi, visas sodas. Jā. Čipsi? Tāpēc, kad atkal čipsi. Tāpēc, kad mums atkal uzkāps insulīns. Ja? Un atkal būs stress organismam, tāpēc labāk ir koncentrēties uz dārzeņiem, jo dārzeņos ir kālijs. Uzprast, kā viņam ir, kaut kā tev ir ar, tiem, ar šo te paletīt? Es jau cenšos, bet man jau sanāk tas augsts intensitātes sports, man jau vajag tos ogļhidrātus. Nu, jā. Lai ir ko sadedzināt. Nevar būt tā, ka viņš to saprot. Izskatās, ka nesaprot. Protams, ka viņš saprot. Nu, pagad, nu, viņš šāk man it kā vajadzētu, nu, bet viņš nesaprot. Jo, jo vairāk mēs tērējam, jo vairāk mēs arī ēdam tos ogļhidrātus. Bet tāds režīms tam bet... arī ēšana? Ir. Jā. Varbūt tu esi dzirdējis par ketonu, tā kā par ir, vairāk... Dzirdēts, nu, tieši tā, tas ir tas, ko koncentrējās cilvēki, kuriem ir panikas liekums, naktsmurgi, visādas tādas nogrums hronisks. Keto? Keto, vienkāršāk sakot, koncentrējamies vairāk uz veselīgiem taukiem, uz lasi, uz avokādo un uz dārziņiem. Mm-hmm. Ja? Mm-hmm. Jo dārziņos ir kālijs, un kālijs nomierina nervu šūnas, Jā. Un uzlabo muskuļu darbību. Jā. Jā, cilvēkiem tas, kam tā lieta pastāv, tas ir ļoti nopietni. Un, protams, krokas riekstu eļu, ābolu etiķis ir labs. Un tā kā tu pamanīji alkoholu iepriekšējā bildē, tā. Šajā bildē tev vajadzētu arī pamanīt vienu slikto bildi. Un kas tur ir? Maize? Nu, tieši tā. Jā, bet pagaidi. Bet, nu, maizīte. Jā, nu kā, kas vainas graudu maizē? Forši? Nu, forši. Nē? Nu, skaties, viss ir atkarīgs no tā, kā tu pats kā individs jūties. Jo tev grūtāk ir veselība, jo vairāk tu šīs visas lietas iemēros. Miegs, pastaigas, pareizs uzturs. Ja? Okay. Tu pats jūtīsi, ko tev vajag. No. Nu, lūk, un te mums ir lielisks demonstrējums ja, šajā bildē. Kas tad mums ir jādara, dārgie skatītāji un kungi? Ja? Agne, Dodam... ne, visu cieņu. Jā, pirmals zvaigzni mūs. Nu, Skaista pastaiga un... un... Es redzu un brīvā daba un platforma. Es atvainojos, es redzu arī kailumu. Es redzu kalnus, plašumu un veselību. Labi, okay. Paulu, ko tu redzi? Tev ko citu. Jā, bet pagaidi. Bet Paulam arī vajadzētu tādu bildi ielikt. Paul? Nē? Tā ir daļa no tās nejukšanas, ja? Hashtag, kā saglabāt veselo saprātu, ja? Tu ieliec tādu bildi un tad... Bet tā bildi liecina par to, ka cilvēks ir tā kā kaut kāda meklējumos vai harmonijā vai dabā. Harmonija jau, daba un miers. Es saku, tas ir tas, uz ko koncentrējamies. Plašumi, garas pastaigas un miers. Izcili. Nu, ko veči? Kā rūpēties par sevi un... Paldies, kā atnāci. Agnete, izcilis skaidrojums. No, es ceru. Jā, pie miera. Pie miera. Paldies.